Viņa draugi, tad, kad tika izsludināts ārkārtas stāvoklis un krietni pamainījās mūsu visu ikdienas gaitas, pagāja burtiski kādu nedēļu, es nemaldos, un pēkšņi internetā parādījās pozitīvisma bruņinieks, kura galvenais ierocis bija mūzika un online disens. Kārlis Ķilkots ir atbildīgs par tām un pulcējis krietnu skaitu ar saviem paniem, kuri nu jau nevar sagaidīt, kad kādu vakaru atkal viņš ņems un visus lustēs ar savu darbiņu. Kārli, esam sazvanījuši. Čau, Kārli! Čau, čau! Nu, brālīt, stāsti, kā tev ienāca prātā tāda ideja, ka onlainā varētu arī disens uztaisīt? Zin kā, tad, kad valsts pāršalda ziņas, ka viss slēgs iet un ka nekas vairs nenotikt, tad tas zobras smadzenēs sāk uztēties un tu sāk saprast, ka bāc, man tak nebūs ko darīt. Un šeit pat runa varbūt nav par to finansiālo pusi, bet man vienkārši fiziski nebūs ko darīt. Un tad mēs tā bija saulēna svētdiena, un tad es braucu mašīnā, vizinājos, un es domāju, bāc, ko lai dara? Un, nu, jā, kaut kā izdomāju, kad mankārt mēs dzīvojam tādā gadsimtā, kurā es savu vēstījumu varu nodot arī esot, neesot tā kā bārā vai korporatīvajā pasākumā vai dzimšanas dienas ballītē. Tad mēs sazvanīju savu labu draugu Dāvi, kurš man palīdz visu šo kūrēt, viņš saka, darām. Nu, tā kaut kā radās karantīnas disko. Kas no tehniskā viedokļa ir vajadzīgs, lai tādu disenītu uztaisītu? Telefons ar labu kameru, kaut kāda tā aplikācija, lai tu varētu tiešsaistē. Es tagad uz sitiem es neatceros, kā viņi saucās. Mēs trīs burts kombinācija bija. Nebija Twitch? Nē, Twitch ir platforma, bet ir aplikācija, kas ir jānokačā telefonā, tas ir pa maksu, ja nemaldos, lai tu varētu tā kā pilnvērtīgi un forši strīmot laivā lietas. Aha. Jā, pirmajās tavās karantīnas disko es pats piefiksēju, ka tas cilvēku skaits ir pamatīgs. Visu pirms es to redzēju pēc tiem storijiem, ko tu Instagramā šēro ar cilvēkiem, kas fotografē un filmē savu dzīvojamo telpu izskatu, un tu tur fonā kaut kur esi uz televizoru, bet vēl arī tas, ka vienkārši es pats pieslēdzos vienā disenē un es skatos, bāc, 1300 cilvēki ņem un vienkārši klausās, kā tu spēlē disendi, dejo, es nezinu, ko viņi dar. Vai tevi pārsteidza šis apjomīgais cilvēku pieplūdums? Kad mēs palaidām to eventu, un mēs palaidām kaut kādas 24 stundas pirms tā paredzētā sākuma, un kad es redzēju, kā cilvēki, nu kādas masas plūstas to eventu, es pirmkārt nakti negulēju īsti, okei, okay. Un nākamajā dienā es patiešām es nesapratu, kas notiek un kas man sagaida vakarā. 1400 vienlaicīgi es pavisam noteikti negaidīju, bet es zināju, ka, nu, kaut kāda tauta tur būs, un es sen nebiju bijis tā pārbijies par kaut ko, ko es, no tā kā, daru. Vai pat vispār, nē, jo, es biju pamatīgi satraucies, bet... Manuprāt, lai vakar gaitā to nemaz nevarēja just, un viss bija baigi labi. Jā, ierastajā tavā darba vidē parasti jau cilvēks tā ļoti uzmanīgi neklausās un neskatās. Tur jau ir miljonas lietas, kas paralēli notiek. Pareizi punkti saki, neskatās. Jā. Uz mani nekad neskatās. Un pēc pirmajām diskotekām, tā kā, nu, cilvēkiem radās jautājumu, ko viņš ir salietojies, vai, nu, kāpēc viņš tik jocīgi kustās? Nē, tas nav tāpēc, ka ir kamera ieslēgta, tas tāpēc, ka tas ir tas, kā es, nu, tā kā spēlēju diskotekas, un kārši nekad neviens to nebija ievērojis iepriekš. Es dziedu, es dejoju, es dzīvāju, kustos līdz mūzikai, nu, tas ir, kā Jānis Rīvēns teiks, tas ir mans džems. Ah, jā, bet... Bet mans džems savukārt tavās disenēs vienmēr ir pieiet papasīt kaut ko, lai uzliec normālu dejojumu no latviešiem. Klausies, kā tu šitajā gadījumā var paprasīt? Nu, var mēģināt čatā, bet es baigi laižu grausim to. Kā parasti. Jā. Nu, 1400 muzikālajām gaumēm, kuras viņuprāt ir izcilis izdabāt,
Nav iespējams. Klau, nu, ne tikai klīst runas, bet arī no tā, kas redzēts. Varētu šķist, ka nu, tādu diseni nospēlēt bez kaut kādiem psihi ietekmējošiem līdzekļiem nevar. Kā ir ar to? Vai tev ir vajadzīgs online disenē arī tas kokčiks blakus? Vai es nezinu, ar ko tu tur apsities? ir un nav. Es esmu ievērojis to, ka es jau tā neesmu baigi neskaidrā, bet tagad es esmu vēl nedaudz skaidrāks kā parasti, jo atšķirībā no tā kā dzīvajām disenēm man kaut kā tas, pirmkārt, tas laiks pazūd, un otrkārt, kā es telefonu nolieku malā, tā es viņu paņemu tikai pēc diskutēt. Es nezinu, kāpēc tas tā ir, jo nu, dzīvē laikam, es nezinu, piemēram, korporatīvos pasākumos, jūs zinat, nu, man ir jāatnāk, man ir jānospēlē pirmās stundas sesijas, tad man dafigai ilgi nav ko darīt, un tad, nu, protams, tu kavē kaut kā laiku, bet šeit, kā es sāku 9, tā tas laiks arī paiet, un es piefiksēju, ka nu, tie ir 2-3 dzērieni 4 stundu laikā, un, nu, būsim reāli. Kas ir 2-3 dzērieni 4 stundu laikā? Būsim reāli. Labi, vai jūs pamazām sākat arī štukot, nu, kā šo visu pārvērst tomēr biznesā, jo es pieņemu, ka tev, līdzīgi kā citiem izklaides industrijā strādājošajiem, ir šobrīd pilnīgi nav viss. Nav darba, jā. Pilnīgi viss apstājies, nav darba, visticamāk arī nekādas tur baigās dīkstāvas kompensācijas tu nesaņemsi, es pieņemu. Nē, man vismaz pagaidām tas, kas ir uzrakstīts uz, pēc tā, kas ir uzrakstīts uz papīra, vismaz šomēnes pabalsts man pavisam noteikti nespīd par biznesu. Jā, mēs kaut ko domājam, bet tas pagaidām joprojām nav pašmērķis. Mm-hmm. Un es ceru, ka tas tā arī paliks, jo tā galvenā doma, tā pati galvenā doma tomēr bija nodarbināt sevi. Tad nākamais ir, nu, tā kā, dot to prieku, kādu es devu arī pirms tam, respektīvi caur to mūziku. Nu, un tad, nu, trešais, ne, nu, kaut kā jau sevi būs jāpabaro, bet kā jūs teikt, tas nav pašmērķis. Bet kaut ko mēs štukojam. Un nākamnedēļ iespējām, es nezinu, vai mums sanāks, bet būs jau bišķi jau citādā formā. Nu, pačuksti, nu. Nu, varu pats. Nu, varbūt, sākumā domājam, varbūt nevajag viesus, bet es saprotu, ka ar savu personību un savu ego tomēr es pilnīgi katru vakaru nevaru aizpildīt. Lai arī es tiek sakāvu šajā, bet es saprotu, ka nē, un tad nu ir doma kādu uzaicināt ciemos. Uzaicini? Jā, nu, plāns ir, un tas radās vakar vai aizvakar. Tā kā tas vēl ir pavisam svaigs, neko vairāk neteikšu, nekas, vienkārši lūdzu, sakot informāciju. Un pats galvenais, neaizmirstēt rītdien, 70. un 80. pēdējais 10 gadiem veltītais pasākums būs. Ieja ar tērpiem? Nu, jā, laikam. Kāpēc nu, ne? Ņem darbojies. Man kaut kas būs. Es to neesmu izdomājis. Šeit jāiet kumpalām laikam un jāpaskatās, ko lai uzvelk mugurā. Meklējiet draugi Facebookā Quarantine Disco, jeb karantīnas disco, Kārlis Ķilkuts sociālajos tīklos. Noslēgumā, protams, ka es gribu tev paprasīt, nu, bet tu vari iedot man kaut kāds 2-3 tādas dziesmas, kas tavās disenēs ir skanējušas, kuras mēs tagad varētu uzlikt arī Radio SVH klausītājiem no tevis. Labā, tā, kas ir skanējis. Nu, Rage Against the Machine ir skanējis vairāk tāds. Prieks, ka tu domā par mūsu radio formātu arī, jā, ar vienu ausi. Orientējies, kā saka. Es saprotu. Tā, jūs varat... All Saints Pure Shores obligāti. Nu, jā. Bet tas jau uz beigām disenē, ne? Jā. No 90. Gada diskotēka, es man kaut kāds perfekti noslēdzu ar All Saints Pure Shores, bija vēl kaut kāds šitāds gapsīts un Bittersweet Symphony. No, tā kā, pilnīgi. Ļoti kaut ko jāstrāk, tu varētu uzlikt ieskatām rītdien Take on Me. Jā. A no latviešiem kaut ko dejojamu, tad? No latviešiem. Man nelikt mieru. Nē, nekad. Jumpra Valto. Nu, bet protams. Nu, re, beidzot. Kārli, bija prieks ar tevi sarunāties izturību un tiekamies tavās online disenēs.
Yes, paldies jums par zvanu, bučiņus jums un tiekamies. Jo. Čau. Čau, kikarigū. Kārlis Ķilkots, dāmas un kungi, viņš taisa online disenes un vienbrīd pat 1400 cilvēki bija pieslēgušies un katrs savā viesistabā, kāds guļam istabā, kur nu kurais bija paslēpies ņēma un vienkārši radīja savās mājās tādu nu, kluba atmosfēru varētu pateikt. Balīgi. Mm-hmm. Nu tā, nu forši. Ko tu saki? Izklausās lieliski, jā. Tad jau rīt atkal varēsim mesties dejās. Jā. Mūzika vieno, jebkurā gadījumā.